Latvija 2014. gadā gatavojas ieviest eiro. Tiek lēsts, ka ieviešot eiro, Latvijas valsts budžets 10 gadu laikā, pateicoties mazākiem procentu maksājumiem, ietaupīs aptuveni 900 miljonus eiro. Šos līdzekļus varēs novirzīt izglītībai, veselības aprūpei, infrastruktūrai un citām iedzīvotāju labklājībai svarīgām jomām. Kādēļ tā notiks? Pievienošanās eirozonai mudina pasaules reitinga aģentūras paaugstināt valsts kredīt reitingu. Piemēram, Igaunijai ieviešot eiro, divas reitinga aģentūras paaugstināja tās kredīt reitingu par trim pakāpēm. Valsts kredīt reitings raksturo tās spēju kārtot savas finansiālās saistības pret kreditoriem. Jo reitings ir augstāks, jo aizdevēji vairāk uzticas valstī un samazina aizdevumu procentu likmes.